Galvenais ir primārās veselības aprūpes nodrošināšana pēc iespējas tuvāk pacienta dzīves vietai. Ar šādu lūgumu Ludzas pašvaldība pagājušo nedēļu uzrunājusi Ludzas pilsētas ģimenes ārstus, tiekoties pie apaļā galda. Tikšanās mērķis bija uzklausīt ārstu sasāpējušos jautājumus, lai kopīgiem spēkiem tos vēlāk varētu risināt. Ārsti kameras priekšā gan runāja nelabprāt, taču viens no šādiem sasāpējušiem jautājumiem ir pacienta sociālās problēmas. Ir, piemēram, daudz tādu cilvēki, kuri nevar samaksāt par pieņemšanu. Jā, mēs to speciāli, protams, fiksējam, kas nāk ar speciālām izziņām. Jā. Vai vienkārši atnāk pacients nevar samaksāt? Viņš saka, nav naudas. Nu, vai tad es nepieņemšu? Protams, ka mums tāds jautājums nepastāv. Tagad izskatot sociālos pabalstus, jā, mēs atradām iespēju arī tiem pensionāriem, kam pensija ir no 150 līdz 160, kur valsts nenodrošina kaut kādu apmaksu veselības pakalpojumiem, ja, mēs tomēr atradām iespēju 10 latu apmērā. Varbūt tā nav liela summa, bet tā ir uzmanība no mūsu puses, no novada pašvaldības. Ģimenes ārsts atzīmē, ka pārāk īss ir pacienta vizītes plānotais laiks, kas šobrīd ir 15 minūtes. Tāpat ģimenes ārstus neiepriecina vietām slikti tīrītie ceļi, kas apgrūtina piekļūšanu pacientam. Ziniet, kas mani uztrauc, par cik man tā varbūt bija personiskas dabas problēma? Es domāju, ka ģimenes ārstam nevajadzētu domāt par ceļu tīrīšanu ziemā patreiz. Jā, šī ziema bija sarežģīta, bet mēs centāmies no sirds. Jā, varbūt mēs kaut kur esam vainīgi, varbūt kādā no posmiem netika iztīrīts, un tas netika iztīrīts tad, kad bija janvāra vidus jau, ja, tad, kad bija vēl sanesumi tie lielie, nepaspējām, jo tur nevarēja vienkārši izbraukt traktors, jo tur vajadzēja vienkārši stumdīt to sniegu. Tā kā veselības joma ir tā, kuru pēdējos gados skārušas ļoti daudz dažādas reformas, tad ģimenes ārstu problēmu jautājumu saraksts ir garš. Ludzas pašvaldība aicinājusi ģimenes ārstu sniegt pakalpojumus tuvāk pacienta dzīvesvietai, lai iedzīvotājiem būtu iespēja izmantot visu iegādāto moderno tehniku Ludzas slimnīcā, nevis ar ārsta norīkojumu veselības izmeklējumiem doties uz citām pilsētām. Uz to ārsta atbild, ka pacients pats izvēlas ārstniecības iestādi, kā arī nereti noteicošais faktors ir konkrētu speciālistu trūkums vai garās rindas uz dažādiem izmeklējumiem. Vēl pašvaldība lūgus ārstus iespēja robežās piesaistīt Eiropas finansējumu feldšeru punktu izveidēji Ludzas novada attālākajās vietās. Tādā veidā darba tirgū varētu atgriezties dažādu reformu rezultātā darbu zaudējušie ārsti.